Ir tā, ka es draudzējos ļoti nesen, apmēram mēnesi. Dievam es, protams, neticēju sākumā, jo nekas tāds nebija noticis. Un, nu, ko es tur, ko jūs te visi ņemieties, nu nezināju. Viens draugs man uzaicināja, lai es atnāku uz jubilejas pasākumu. Es arī atnācu. Viņam piesolīja, te būs dējas, te būs tusiņš. Nu, bija forši, un es atnācu, tu būs te, o. Atnācu, nu, kaut kas līdzīgs arī bija. Tālāk jau uzaicināju mājas grupiņām, un grupiņas vadītāji man sāk vienu dienu prasīt, kas tev tur kā un ko, un es sāku stāstīt visu savus bēdus un nelēmes. Viņi saka, vecīt, tev jābrauc dzinkauteru, tur nav variantu, tev vienkārši jābrauc. Tur nebūs, tu savādāk nekas tu nenotiks tev. Un es arī aizbraucu, nu ko, labi, nu jā, jābrauc. Dievam es neticēju, jo, nu, ko es tur bībelē, tik daudz smalkas lapiņas, es tieši viņus nelasīšu, nu es tādu bībeli vispār, nu ko es viņu darīšu. Braucot jau mājās no Inkauntera, es sapratu, ka es viņu laikam kaut kur jānopērk, jo man viņu vajadzēs. Jo pirms tam toši tiešām, es nevienu bībeli tikai bija patreiz rokā un nolas apakā plauktā, ko es viņu darīšu. Aizbraucot Inkauntera, arī vēl sākumā liekas, nu kas tad, nu kā te jūs man to iedzīsiet, to Dievu, un kā es varu vispār noticēt kaut kam. Ko nevar neredzēt, ne īsti sajūst, ne dzirdēt, jo nekad nekas nav palīdzējis, cik prasa kaut ko, vienmēr, kaut kas sanāk, kaut kas nesanāk. Inkauntarā tieši pie dziedināšanas sajūtu, jo visvairāk, jo man ļoti, pēc 10 gadu apkārt bija smaga avārija, man ļoti tirpstu kreisā roka. Un tur, kad kalpotājs man nosauc man roku, man roka vienkārši tirps, vienkārši no rokas pazuda. Roka pārstāja sāpēt sekundes simdaļās, tur jau sapratu, o, kaut kas notiek, tomēr ir. Tad vakar es braucu pie tēva, braucot mājās, es sāku domāt, kā es ar tēvu runāju. Ja iepriekš es viņu nevarēju piedot, viņam es man bija tāds visu laiku rūcu virsū, ko tu te man stāsti, ai beidz, man neinteresē vispār, ko tu te runā. Tad vakar es runāju tiešām ar tēti, kā ar tēti, kā ar savu mīļo tēti, kurš tiešām ir cilvēks, mīļš cilvēks, kad es esmu reāli piedevis jau visu, tur nav vairs nekā, tas ir pats labākais cilvēks man viss. Tāpēc pirms saki ne, pirms netici, padomā, pamēģini, un tad jau droši vien sāksies tev viss arī.